Autovadītājiem sabiedriskajā transportā braukt bez maksas. Ministrija uzskata, ka šādai rīcībai nav tiesiska pamata. Arī domas opozīcija uzskata, ka Rīgas mēra ieviestās puteņa brīvbiļetes rada tikai zaudējumus, vairāk stāsta Dāvs Valdnieks. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija norādījusi. Ja Rīgas doma grib putenī vadāt šoferīžus bez maksas, tad pašvaldības noteikumos viņiem jāpiešķir īpaši status. Tie jāuzskaita un jāaprēķina, kādas zaudējumi radušies šoferus vadājot. Doma gan ministrijai nepiekrīt, sakot, ka ierakstot šoferus noteikumos, turpmāk nevarēs īslaicīgi piešķirt atvieglojumus citiem, piemēram, dziesmu svētku dalībniekiem. Ja mēs pieņemam pēc teorijas, kā ko piedāvā ministrija, tad būtībā, ja šī dalībnieku grupa nav 89. saistošais noteikumus, tad viņi šo brīvbraukšanu nedrīkst izmantot. Lai izlemtu vai izmainīt noteikumus pēc ministrijas prāta, šodien sasaukt ārkārtas sēde. Opozīcijas deputāti nevilcinājās pavīpsināt par portālā Twitter aktīvo Rīgas mēru Nīlu Ušakovu sakot, ka ministrijas prasība aprēķināt zaudējumus nebūs grūti izpildāma. Mēs jau redzam, ka Džeks no Twittera ir izrēķinājis vienu dienu 11 tūkstoši esot braukuši bez maksas, otrā dienā 20 tūkstoši, tā kā acīm redzot, nu tur jau veidojās tās kompensācijas maksas, ko varētu pēc tam Rīgas satiksme pieprasīt. Opozicionāri ierosina noteikumus uzlabot, nosakot, kurš tieši sēdz radušos zaudējumus. Redz līdzība 1940. Gada, zina, bija tāda dziesma. Kā tramvajā, tev Staļins visu samaksās. Kā tramvajā, tev Staļins visu samaksās. Un no tā mums ir jāizvairās. Atvaļinājumā esošā Nīla Ušakova atbalstītāja gan norādīja, par zaudējumiem nevar būt ne runas. Šoferīšiem atstājot automašīnas mājās, sabiedriskais transports nestāv sastrēgumos tādējādi ietaupot degvielu un arī tā vadītāju algu līdzekļus. 5000 lati ir nesaņemti un neiegūti autobusos. Tajā pašā laikā autobusos ir ietaupīti 5000 lati. Nerunājot par amortizāciju, virsstundas piemaksam un pārējām, tikai šajā piemērā zaudējumu, ka tādu nav. Rīgas doma beigās nolēma noteikumus nemainīt. Ja ministrija tos neatbalstīs un apturēs, tad pašvaldībai būs iespēja vērsties tiesā. Dāvs Valdnieks, Ingmārs Stankēvičs, TV3 ziņas. Nu pat publiskotais ziņojums par iedzīvotāju garīgo veselību atklāja satraucošu ainu. Pēdējo gadu laikā ievērojami pieaugusi saslimstība ar dažādiem.